bēdu manu lielu bēdu, vispār bēdu nebēdāj. Dziedot bēdu manu lielu bēdu un nevis slinkojot un pūstot, aptuveni 20 cilvēki no Saeimas nama dodas gājienā uz ministru kabinetu, lai paustu savu neapmierinātību ar pensiju otrā līmeņa iemaksu samazināšanu. Viņi uzsver, šāda manipulēšana ar iemaksām pensiju līmeņos būtībā ir nākotnes pensionāru apzagšana. Nav neviens atbildīgs par pieņemtajiem lēmumiem, ir tāda kolektīvā bezatbildība, bet tad, kad par šo visu ir, kā teikt, pienāk rēķins, tad šo rēķinu ir jāapmaksā tiem, kas vispār tur nebija. Ja, tad nākotnes pensionāri, mēs pēc 10-20 gadiem, kas jūtīsim ļoti slikts seks, mums ir piestādīts šodien rēķins par to, ka valdība ir slikti darījusi savu darbu. Tā naudiņa tiek paņemta no mūsu kabatām. Tātad izpļeperējām Air Baltikam 57 miljonus un tagad 600 paņems no pensionāru kabatām. Pagaidiet, tas ir taisnīgi. Mēs jau vienreiz esam par to Air Baltiku un visiem viņu izpriecām samaksājuši. Mums jāmaksā vēlreiz. Tā ir absolūta nekaunība. Ir jābūt pietiekami taisnīgiem, ir jāreikinās ar tautas viedokli un nevar tā vienpersonīgi vienkārši nu, tā pieņemt kaut kādas grozījumus, kas skar nu, lielu daļu cilvēku. Par pensijas otrā līmeņa iemaksu samazināšanu par 1%, ko tas nozīmē? Nozīmē tas, ka viss ir negodīgi. Gājienu dalībnieki valdībā iesniedz arī petīciju, kurā pieprasa pārskatīt izmaiņas otrā pensijas līmeņa iemaksu samazināšanā. Tiesa, valdība savu lēmumu jau šodien ir pieņēmusi un tagad viss atkarīgs no parlamenta. Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisija rīt vērtēs Mana balss LV iniciatīvu ar līdzīgu prasību likt mierā pensiju otro līmeni. To rekordīsā laikā parakstīšu vairāk nekā 20 000 cilvēku. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.